Re, viss ēters ir te! Jā, bet jau solījām mums šajā raidījumā tādā kinotematika caurvijas rīt panorāmu. Un rīt 7. maijā izcilais latviešu kino režisors Rolands Kalniņš svin savu 100-gadu jubileju. Gudinot nozīmīgo notikumu Latvijas televīzija pirmizrādījis raidījumu Rolanda Kalniņa gadsimts, kas būs skatāms LTV 1 pulksteni 21.05. Uzreiz pēc tam sekos režisora Kalniņa mākslas filmu cikls 4 balti krekli, pie jūras klimats, akmens un šķembas. Bet šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši kinokritiķi Latvijas televīzijas kultūras žurnālista Daira Aboliņa. Labrīt! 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 Jā, tiešām diža un izcila personība kino vēsturē Rolands Kalniņš. Droši vien jājautā, kāds ir viņa liktenis, viņa dzīve, viņa raksturs? Nu, patiesībā viņa liktenis ir tieši tāds pats kā Latvijas liktenis. Ļoti sarežģīts, pretrunīgs, sāpīgs. Viņam ir bijis jābūt stipram, dzīvespriecīgam, tad, kad varbūt nevienmēr tā licies, ka tā varētu notikt. Un, mēs zinām, ka trīs Rolanda Kalniņa filmas ir bijušas aizliegtas ilgāku vai īsāku posmu. Tātad pat līdz 25 gadiem šīs filmas nav nonākušas līdz ekrāniem. Mēs zinām, ka filma Pie jūras klimats, piemēram, tā arī netika nofilmēta līdz beigām, tā tika sabojāta, sadedzināta jau nepabeigtā versijā. Tās filmas, kuras cilvēkiem būs iespēja skatīties Rolanda Kalniņa dzimšanas dienas maratonā, kino maratonā, ja var tā teikt, tad tur, protams, ir viņa izcilākās filmas, bet tieši šīs trīs filmas, Četri balti krekli un Akmens un šembas, ir tās filmas, kuras visgrūtāk nonāca līdz ekrānam. Un kā es jau laikam kaut kur pieminēju, jā, Rolands Kalniņš un viņa filmas, viņš nekad īsti nav saņēmis godalgas un atzinību tajā brīdī, kad viņš filmas ir pabeidzis, jo viņam vienmēr ir bijis jācīnās par to, vai šīs filmas vispār iznāks uz ekrānu un cik liela būs nu, tāda cenzūras labojuma un cik liela būs šie te zaudējumi filmām, kad viņas nonāk līdz skatītājiem. Jā, nu, tas neizbēgam, protams, atkal un atkal liek domāt par to, cik pirmkārt liels ir kino spēks, kino mākslas vēstījums, un otrs, cik labi, ka mēs tomēr dzīvojam tādā valstī un pasaulē, kur mums nav jābaidās, ka filmas sadedzinās, izcenzēs un nezinu, ko vēl izdarīs. Bet es saprotu, ka par to var uzrakstīt neskaitāmas grāmatas noteikti, bet divos vārdos. Kā jūs raksturotu Rolanda Kalniņa tieši devumu Latvijas kino vēsturē un izaugsmē? Jā, divos vārdos, to es nezinu, kurš var izdarīt. Divos vārdos tas ir, mums ir Rolands Kalniņš. Tas ir divos vārdos. Bet patiesībā, protams, ka Rolands Kalniņš ir šobrīd nu, unikāla personība arī ar to, ka viņš ir faktiski vienīgā personība, kino personība, kurš ir iekļuvis pasaules kino vēsturē. Tādējādi, ka viņa filma, nu, šajā gadījumā mēs jau pieminējām, bet runa ir par filmu Četri balti krekli. Tas ir tāds nu, neiedomājums gadījums, ka par klasiķi var pasludināt Eiropā, konkrēti Cannes kino festivālā, cilvēku, kura filmas vispār nekad nav tikušas izrādītas pasaulē. Tātad filma, viņš ir klasiķis uzreiz, ja? Es nezinu otru tādu gadījumu pasaulē, ka šādā veidā cilvēks iegūst atzinību. Pie tam mēs zinām, ka Rolandam Kalniņam tajā brīdī bija jau 95 gadi, un viņš pats ieradās kinofestivālā un piedzīvoja šo, te, manuprāt, nu, vienu no lielākajiem triumfiem. Viņš jau, protams, ir tāds mierīgs un nosvērts cilvēks un teica, ka viņš jūtas gandarīts, bet es domāju, ka tas satraukums, kāds varētu būt tomēr situācijā, kad tā atzinība notiek šādā veidā un nu, tavā jau tiešām cienījamā vecumā un filmu, kuru tu esi radījis būtībā jaunībā par jauniem cilvēkiem, par latviešiem, latviešu valodā šo filmu saprot pasaulē. Un es domāju, ka tā bija tāda, tas bija kulminācijas brīdis daudz cilvēku dzīvē, tostarp manā dzīvē es arī neko tādu nebiju piedzīvojis. Izcila personība ļoti interesants un unikāls gadījums. Minēja jau mierīgs nosvērts, vēl trīs raksturīpašības, kas piemīt Rolandam Kalniņam.
Nu, tā varbūt nav rakstura īpašība. Inteliģence, tāda iedzimta spēja sajust otru cilvēku, jūtīgums pret cilvēku, ar kuru tu sarunājies, vērīgums. Jā, nu, droši vien, ka katrs, kuram jūs to pajautāsiet, nosauks kādu citu īpašību. Jā, bet, nu, jā, tā, tas ir liels gods. Uzklausīt meistaru, saprast, kā viņš reaģē uz pasauli. Nav daudz cilvēku, kuri, teiksim, tik ļoti aktīvi un tajā pašā laikā neuzbāzīgi seko arī vēstures notikumiem, arī politikai viņš seko joprojām katru dienu. Tā kā tas ir tā. Nu, ko gaidām raidījumu Rolanda Kalniņa gads jums astrīt vakar jau no 21.05. Un pēc tam arī šis mākslas filmu cikls visa vakara garumā Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Paldies par darbu, jo esat scenāriju autori šim raidījumam. Un paldies